sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Esiet sveicināti 1-1 TV skatītāji. Latvija spēlē šobrīd tā saucamo kvalifikāciju no kvalifikācijas. Un ir nospēlējuši divas spēles, viena ar Rumāni, otra ar Baltkrīvi, viena tāda viegla spēle, otra ļoti smaga spēle. Un sarunas maicinājis Jāni Gailīti. Sveiks, Jāni! Tu tāds populārs pēdējā laikā esi, jā? Galīgi neesmu. Es esmu populārs pēdējā laikā, tu esi vienmēr populārs. Nē, es pēc sarunas ar manību tu paliku. Ā, jā? Es to nejūtu nekādu, es to neesmu izjūts. Nē, nē, daudzi prasīja, daudzi interesējās, daudziem patika tava intervija un tā, tā kā. Zini, tu tāds līdzīgs tā kā man, ko domā, to runā, un tas ir pareizi, jā? Nu ko, divas spēles, Jāni, kas izdevās, kas neizdevās? Izdevās uzvarēt. Tam citu otro spēli atsevišķi saruna būs. Man arī, es abas spēles noskatījos, un es kā treneris vairāk tev jautāšu tā. Bet tā kopumā, otrās, nu teiksim, ja pirmā spēle aizgāja viegli no rokas, un tas arī, godīgi sakot, nu iedeva tādu handikapu jauniem spēlētājiem, tu otrs bija zem spiediena, un jaunie krīt ārā. Tā bija? Jā, nu jaunie un pavisam vecie varētu teikt tā. Nu jā, nu Baltkrievi piedāvāja fizisku ļoti to spēli, viņam tomēr tā bija pirmā, un viņi arī ir, nu labi izmēri, domāju, diezgan tur džekir, un mums tā bija otrā spēle, un mēs, jā, mums bija problēmas ar to, mums bija problēmas to, ka viņi bija fiziski, un līdz ar to mēs zaudējam kaut kādu organizāciju, kaut kādu ātrumu savējo, kaut kādu priekšrocību. Ātri uzbrukumi vispār nebija praktiski. Nu jā, jā. Nu, es teikšu tā, ka Baltkrievi arī ļoti labi spēli nospēlēja, iemet grūtas mētienas un tālāk, bet, nu, protams, tās spēles nav salīdzināmas. Svarīgi bija tas, ka mums bija līdzīga spēle, mēs viņu uzvarējām. Jo tas bija tieši tas stāsts, kas bija iepriekš, kad Džeki bija saskaitījuši 6 vai 7 spēles, kur līdzīgās. Nu labi, tur varbūt arī pretinieki bija jaudīgāki gandrīz vienmēr, bet tik un tā, teiksim, tas ir svarīgi, ka tu vinēji līdzīgu spēli. Labi, pa to spēle Baltkrievi. Ar Rumāņiem nerunāsim tur, kā teikt, viegli visu aizgāja, bet ar Baltkrieviem pārsteidz divas lietas, ka Baltkrievi komanda kā treneris izstījās ļoti sagatavot, viņi mainīja gan tur aizsardzības, centās kaut ko, diezgan fiziski piedāvāja, diezgan, nu tāda gudra basketbola spēlē, gudīgi sakot, nebija. Es nebiju gaidījis, jūs bijāt gaidījuši? Nu, mēs bijām gaidījuši, mēs nebijām gaidījuši varbūt tur no atsevišķiem spēlētājiem kaut kādus uzbrukumu tādus veiksmus kaut kādus, jā, un. Bet nē, viņi ir, nu, tā tomēr VTB komanda, tur kodols VTB, tur Arķums Parahovskis klāt, un, nu, tur treners ļoti taktisks ir, un sagatavojušies labi, un jā, nu mēs gaidījām, ka būs, bet es nedomāju, ka Džeki gaidīja, ka būs tik grūta spēle. Man pārsteidz divas lietas, godīgi sakot, kā tu saki, no, nu, uzvara tā ir cits stāsts, bet tā uzvara jau nāk tāpēc, ka bija tie lēmumi, un lēmumi bija sekojoši. Pirmā puslaika beigas, un arī bija tāds, nu, bija tāds variants, un uzreiz tika uzreiz uzlikts stiprs piecinieks pašās beigās. Tas pats arī bija spēles beigās. Tātad tie, nu tā kā tie saucamie divi piecinieki izjuka, un uzreiz tika, kā sāk zaudēt, uzreiz sāk spēlēt ar večiem. Tas, kas nebija iepriekšē izlasē, kad Tim ar Bertānu sēdēja malā un spēlēja kaut kādu jaunie čaļi, piemēram. A šeit bija pavisam citādāk. Tas bija tā kā tavs nopelns vai treneris to izdomā. Nu, jūs treneri nopelns. Kam tā ideja nāca, no kurienes? Vai viņš ir tā ar Eirolīgas pieredzi to izdarīja? Nu, tā jau ir trenera galvenā arī funkcija nedaudz, ka viņš tur to kredītu uzticības. Nu, tev jājūt, kuram spēlētājiem dot vairāk, kuram mazāk. Nu, Jānis izgājis strēlnieks, es domāju, nu, pirmais izgājis nebija veiksmīgs. Galīgi nebija veiksmīgs. Bet es domāju, galvenā daļa bija tā, ka viņam uzticēja otro puslaiku tieši tajā mirklī, kad negāja tā spēle. Nu, otrs stāsts ir par to, kad, protams, īsākais sastāvs, kur mēs nomainījām tos garos nostīt un smagnējos centrus, kas it kā pret Parahovski būtu tā kā labs lēmums, jā, cīnīties ar līdzīgiem Mārtiņu un ar Čavaru, tad Gražulis izstājās daudz ātrāks, jaudīgāks, un es domāju, ka viņš bija tas game changers.
kopā ar, protams, ar to, kad nu, tā saucamie vecie, ja viņas tā var nosaukt, Dairis izcili, manuprāt, parādīja, teiksim, nu, to, ko viņam vajadzēja parādīt, un Jānis Strēlnieks. Nu, es domāju, ka jā, tas atradās tas kolektīvs, tur Zoriks nedaudz piespēlē ar viņiem nesliktu, un pats par sevi Dāvis, Mareks, jā, es domāju, tas sastāvs atradās, Lomašs, Kā viņš atradās? Kā viņš atradās? Tas jau, piemēram, Gražuls. Ja, es, ot, Gražuls atnāca, viņš man tā Draymond Green atgādināja. Ja. Piekdien viņš var nosekt garu, un uzbrukumā viņš vienkārši tur nu, ļoti efektīvs. Nu, ātrs un viss, ko var izdarīt. Viņš zināja Gražuļa, teiksim, tās spējas, ka viņš var tā game changer uztaisīt? Nu, es nedomāju, jo es, viņš zināja, kas ir Gražuls un ko viņš var izdarīt un kā cīpšības ienest tajā spēlē, kā tas notiks tajā spēlē. Nu, to droši vien viņš nezināja, bet Mārtiņa spēle otrā puslaikā nebija laba. Nu, tā bija, un, vispār tur ir vāja spēle. Nu, otrā puslaikā pirmā viņš vēl bija solīts un Čauram bija 4 piezīmes. Un mēs zinājām, ka Gražulim būs jānāk virsū un principā man jau likās, ka arī Viņš varētu agrāk tajā spēlē būt, jo mums bija, mēs bijām pa lēni. Mēs nevarējām ar viņiem sacensties tādā smagnējā fiziskā cīņā, jo viņi ir, nu, viņi ir lieli un spēcīgi, un Andrejs iedod to īpašību, kas mums tur vajadzēja. Nu, problēma vēl bija ar saspēles vadīšanu, tā nosīt kaut organizācija, kur tomēr gan Zorikam nelielas tas spiediens radīja diskomfortu, gan arī Artūram, ja, kurš tomēr Kurucam, kurš nav pieredze ar to nodarboties. Un tieši, kad Jānis, teiksim, varēja to funkciju nedaudz izpildīt vairāk, nu tā situācija radās pat no sevis, es domāju, bet nu, es domāju, ka trenerim jāprasa vairāk, kā viņš tur to redzēja. Nu, kopumā atradās īstie džeki, nu tu jau pats zini, ka tas ir tas galvenais, atrast tos, kas pabeigs to spēli, tu viņus meklē, kādam tici vairāk, kādam mazāk, kāds ir nopelnījis, lai viņam ticētu vairāk, kāds nav nopelnījis, un tā jau tā veiksme ir, cik tu tur, nu... Nē, bet tas ir tas, kas tu Pats iesāka tām 6-7 spēlēm, kur tā veiksme nenāca, tāpēc, ka bija nepareizie lēmumi. Tad, kad ir pareizi lēmumi, tad arī tā veiksme atnāk. Bet man viens jautājums no skatītājiem. Ja? No skatītājiem bija tā, ka pēdējās 5-6 minūtes Dāvs nespēlē. Un tad man, es sēdēju ar Dāvi vecākiem, viņi teica, klausies, viņam ir limitētas minūtes jābūt. Jā, viņam ir limitētas, es nepateikšu cik. Ko treneris zina galvenais? Nu, mēs viņam atgādinām. Viņš tā vēl, ka nezin, jo viņš ieiet spēlē. Jā, bet viņam ir nudēļ tā, ka viņš tomēr ir pēc, nu, atgriezies pēc traumas, jā, tomēr. Viņam ir vadlīnijas, jā, kuras tomēr ir bīstam pārkāpt. Kas ir pietiekoši normāls? Tas nav 10-12 minūtes, jā, tas ir normāls spēles laiks. Viņam ir 18 minūtes, viņš spēlēs, ir 18 sekundes. Jā. Nē, nu jā, tas ir tas laiks, ko viņš, bet viņš jau izmanto laiku liederīgi, kā tu redzēji. Jā, man interesē, piemēram, Dairis bija, nu, kā var pateikt, beidzot parādījās līderis pēdējās minūtēs. Jā, tas bija tā kā jūs viņam likāt, vai viņš vēl bija saprat, kad jāpaņem rokās beidzot tā bumbu un tā uzvar jāizcīna? Nu, viņš saprat un jūta. Viņš vispār, nu, tādu augsta līmeņa līderī parāda izlasē. Un tādu ļoti profesionālu pieeju arī, to, ko viņš darīja vienmēr, bet arī kaut kāda līderība no viņa nāk. Un man ļoti patīk. Un laukumā nu, tas likās beigās, ka tas viss jau dabiski nāk ārā un viņš trāpja. Nu, tu zini, kā ir pats, tie spēlētāji viņi jau jūt, kuram iet, kuram neiet, kurš var, kurš nevar, kurš tur. Un viņi tajā laukumā, nu, tur jau ir tā pieredze laikam. Nē, kas man patīk? Man patīk tā, ka tās pēdējās 6 minūtes, ka bija mīnus 7, trāpīja to sastāvu, un tas sastāvs tu uzvar izcīnīt. Nu, no mīnus 7 tur īsā laikā dabūt plus 9, piedomā man. Parasti bija daudz nopietnāk, un es teikšu, ka godīgi sakot, tā bija pirmā spēle pa ilgiem laikiem, ka komanda tika, nu, kā var pateikt, piebeigt, ja? Nu, tāda ar saviem spēkiem. Nebija vairāk tādu, zini. Nu, zemnieki tik vinnēt, zemnieki tik apspēlēt, beidzot. Nē, nu, tā bija viena no tām retajām spēlēm, pirmkārt, kur tu biji laikam personīgi atnācis, jā, es sapratu? Jā, es nebiju baigi ilgi bijis zālē. Kā tev patika? Man vispār godīgi sakot, es tādu tā kā bišķi biju atcīt. Tu varētu būt, ka vēl atnāks kādreiz. Es atnākšu, nu, jo, nu ja tu būs pa treneri, noteikti, Jānis, nākšu skatīties uz mačiem, tāpēc, ka, nu,
Man, nē, es gribu redzēt to zīmējumu komandu. Zini, kad tu skaties televizorā, tu tik redzi to finišu, ja? Bet es gribu redzēt, kā komanda kūstās, kā viņa uzbrukumā, kā aizsardzībā, kā tur palīdzība. Nu, mēs skatījos no tāds profesionāla viedokļa, zināt, ka man būs vēl, es watching party taisīšu vēl pēdējā dienā, nu, lai es bišķi sagatavojies. Viens tas, ka tu skaties pa televizoru, tu tikai punkts apskaties, bet, nu, godīgi sakot, komanda ir ļoti pamainījusies. Pamainījusies tas, ka ir organizēts uzbrukums, tas, kad ir aizsardzība palikusi labāka, bet vāja punktā ir cīņa pa bumbām, cīņa pa bumbām. Un zini, kas ir? Neviens bumba neskatās. Atlēkušās bumbas vidējās zonās krītot mazie neskatās bumbu. Tas ir viena, nu tad vecs problēma tā ir visiem. Tas ir Dončičam un viss šitiem, es atceros šitās bumbas vāk, kas krita, nu, tā ir maizīta. Nu, bet kāpēc vat, viņi visi, tas pats Zoriks, viņš vispār bumbu neredz. Šis laik spēlē cilvēku aktīvi, bet tās bumbi viņam gar ausīm visu laiku iet. Nu, vat, tādas lietas, jā, bet nu, tā jau ir pieredze un juks, jā. Nē, bet par tām atsošām bumām, tā jau, nu, piemēram, pa vakardienu runāju, nu, tur bija tas sastāvs tāds, ka tur tās personālīs, tieksim, Dāvis pats pa sevi nav žeks, kurš iekāp trīs punktu laukumā vispār, jā, un tas, ka viņš tur iekāp pāris reizes vakar, tas jau bija kaut kas jauns, un vēl ar īso sastāvu, nu, tas it kā liekas loģiski, bet spēlētēm ir jā, nu, ja tu neesi visu dzīvi gājis pēc tās bumas, nu, tas jau nav nekas baig grūtais, tur aiziet paķeksēties kādreiz, jo tad dabūs to bumu, zin kā, nu. Tā kā mums treners viens teica, ja amerikāņiem tas teiciens, ja tu gar frizētavu staigā, ja tur gar logiem tev agrā vēl tos matus nogriezīs kāds, ja. Ja, un te tas pats tās, tur, nu, tur vismaz aizēlīs tam sodu laukumam, un pasties, kā tur būs, varbūt tur var to bumu dabūt, ja. Tā, no aizsardzības viedokļa, kas neapmierināja šīm divās spēlēs? Kas tieši neapmierināja konkrēti? Neapmierināja kopējā, teiksim, spēlētāja pozīcija izvēle aizsardzībā, mēs devām ļoti liels brīvs tāds pleķus. Ja mēs it kā izdarījām labu darbu ļoti bieži 15-20 sekundes un iedevām ļoti daudz vietas bumbai, ja, kur spēlētāja ar bumbu varēja izvērsties, izvietojums pretiniekiem ir slīgs, bet mēs tā kā ļoti plāši stāvam aizsardzībā, dodam daudz vietas, ja, un līdz ar to nav kaut kāds tur tāds palīdzības, kaut kāds spēlētāji bez bumbas nespēlē tik labi noteikti, kā mēs gribētu daudz metienu no sodu laukumā, kas ir tāda lēna metiena, kur tomēr vajadzētu modernā basketbola no muguras iet nobuķēt, izsist kaut ko, ja tomēr tāda parahos, kas tur sakārto kājas lēnām iemet, ja nav tās aktivitātes vēl aizsardzībā spēlētājiem tāds bez bumbas, kur viņi vairāk domā līdz un pustās un viņi dara tikai pēc noteikumiem, teiksim, tās lietas, ja it kā viņi turās pēc noteikumiem, nu, disciplīna pietrūkst pēc kļūdām, ja, kad ir vieglie punkti kaut kādi, kur tomēr kāds piezīmes varētu būt. Un, jaunieši mums, nu, viņi, teiksim, lielu darbu iegūt. Tas pats Artūrs Kurvuts iegūt ļoti lielu darbu, bet, nu, viņam vajadzētu būt efektīvākam tam darbam. Ja. Tas nozīmē, es tur sēdzu to Džeku par to visu laukumu un beigās es viņu palaišu garām. Ja, pašās beigās. Nu, jā, nu, tas tāds vēl tāds jaunības. Tāds, un pēc tam tev pašam es saku, Artūr, tev pēc tam vēl jāvēl to saspēli, ja. Nu, tas nav tik vienkārši, ja tev jāizdomā, kur tu var atpūsties, kurām mirklī, ja, lai tas viss būtu kvalitāti, jo tā kā tā vēlēšanās ir, bet, nu, zin kā izlasē nav labi aizsardzības spēlētāji parasti, izlasē ir uzbrukuma spēlētāji, un tāpēc viņiem jāpiemēros un kaut kas jauns jāsāk nedaudz darīt, ja, nevis jābūt tiem pašiem, kas ir klubos un tā tālāk, ja, tā kā, tur diezgan daudz, aizsardzības liktāk uzbrukums noteikti šodien. Ok, cik treners, galvenais treners ļauj improvizēt uzbrukumā? Daudz ļauj. Vairāk runā par, teiksim, nevis to, ko spēlēt, kādas tur sādarbības un tā tālāk. Ja. Ir līnijas kaut kādas, ko mēs gribētu izdarīt, ja, kam mēs gribētu uzbrukt. Galvenajam treneriem nepatīk, kad driblē bumu. Viņam patīk, ka bumu kustās. Bet brīvība ir lielāka nekā pat daži spēlētāji varbūt ir pieraduši. Piemēram, manā klubā Kristers varbūt Zoriks vārds saspēli, ja, un mēs stipri vairāk ar viņu komunicējam spēles laikā, pareizāk es viņam nodot kaut kādas lietas, ko mēs gribam izdarīt, nekā tas ir tagad izlasē, kur viņš varbūt pat nedaudz brīžiem nezin, ko darīt, ja, jo viņš nav īsti vēl pieredz. Ja, bet tas ir, nu, droši vien tas ir pareizais kaut kāds virziens savā ziņā. Ļaut spēlētājiem diezgan daudz pa pašiem arī izrisināt. Kristers Zoriks, tavā komandā, tu redzi viņā progresu?
Jā, protams. Tiksim, uz ko viņš tieši progresēs? Es viņu tik labi nepazīstu, bet es redzēju gan VFA, gan kā. Uz ko viņš tieši progresēs? Nu, viņš ir progresējis nedaudz pa visās lietās pielicis klāt, teiksim tā. Viņam, es varu pateikt, kas viņam pietrūks, viņam ir augsti griesti, ja? Bet viņi nav ilgi. Kā vakar viņš iesāk spēle 8 punktu. Otrais iznāciens ļoti neveiksmīgs. Ja? Un tad, kad viņš izdarīs spēlē, būs varbūt īss moments, kurš būs neveiksmīgs, bet tie veiksmes stāsts būs vairāk, ja? Un stabilāk. Ja? Tad es domāju, ka viņš būs vēl cita līmeņa spēlētājs. Viņam ir jābūt labākam pret spiedienu. Pret agresīvu, ja, jo visi jau agresīvi basketbolā, ja, šodien. Un viņam ir ļoti laba noturība, ja, piemēram, atceries tev bija spēlētāji, kas uztais kļūdas, ja, nu viņi ir jānomaina, jo, nu, tad tā ir kļūda mašīna, ja, ar viņu tādas problēmas nav. Viņš pēc kļūdas var piecelties uzreiz un izdarīt kaut ko labu, kas ir ļoti svarīgi, ja. Tā kā, nu, Viņam jābūt agresīvākam, jāspēlē divos ātrumos vairāk. Viņš vienā ātrumā tomēr spēlē, jā, tas nedaudz pietrūkst tā otrā ātruma viņam. Bet viņš varētu, teiksim, tāds nākotnē point guard būt, zinām, ka mums tur ir tagad liels problēmas. Viņš varētu to vietu? Jā, protams. Varētu. Man aizsardzība ļoti patīk viņu. Ok, man ir vēl viena lieta, ko es gribēju arī nodot, un arī, ka es nostīju spēli, ir piezīmju norma. Un spēlētāji, Baltkrievs sēd cieši. Un kāpēc spēlētāji neiet uz sodiem, neprovocē? Tie sēdz, nu, drausmīgi atklāt. Nu, ieej ar rokām iekšā, ieej vienā, otrā, centies dabūt tos sodu metiens. Kāpēc tas netiek? Tas ir tā kā, jūs to sakat vai viņi paši to nesaprot? Tā ir meistarība tāda. Un, nu, piemēram, Lomašs to var izdarīt. Nu, viņam tas ir tā kā iekšā, jā, jo viņš ir tāds, nu, mēs, nu, es viņu sauc players, jā, kas vienmēr redzēs kaut kāds, un, piemēram, ja tiedos vingrinājumu kaut kādu, viņš atradīs veidu, kā to vingrinājumu apčakrēt, lai vinnētu, jā, jo viņš visu laiku spēlē, jo viņa mērķis ir uzvarēt. Līdz ar to, ja ir piezīme, ka norma, viņš labi man sodas, un viņš pats atradīs to veidu, kā tur, jā. Ir spēlētāji, kas varbūt, nu kas ir savādāk, ja, kuriem ir jāspiež un jāsaka tev tur piezīme norma, bet viņi to nemāk, viņi nemāk parādīt. Viņi nemāk īstajā mirklī to izdarīt, tā ir meistarība, manuprāt, kas, jā, nu, kas ir, nu... Bet ja trenēs visu laiku, tā kā jūs visu laiku sakat, nu, oti četras piezīmes, nu, ejiet agresīvāk uz, ejiet, nu, pamāc to, un tad viens sots divi, tas jau liela nozīme, nu, kā. Protams, jā. Vēl viena lieta, ko es gribēju parunāties, tas ir par to, kāpēc jūs tikai, teiksim, aizsardzībā spēlēt tikai, nu, teiksim, viena aizsardzība. Zonas nav, teiksim, nekāda cita nav, tikai ir viena. Nebija laika vai treneriem nepatīk šīs zonas mainīt? Vai Nē, mums ir zonas aizsardzība. Mums pat bija padu doma izmantot zonu aizsardzību, piemēram, pie autiem, jā, jo mums tur būs problēmas. Nu, problēmas nebija vakardien, jā, nu, konkrēti tur vai kaut kādās situācijās, bet, nu, mēs acīm redzot neusticamies viņai tik daudz, lai tā būtu daļa no, tā droši vien būs plāns C, visdrīzāk nevis tā būs daļa no kaut kāds taktikas, kur mēs mainam ritmu. Nu, tā ir, jā, diemžēl, vai, es nezinu, nu, katram trenerim, nu, arī ne visi spēlētāji māk to zonu, tomēr sektoru izmērs, vajadzīgs instinkts kaut kādu vairāk, un tur komunikācija. Runāšana un tā. Komunikācija, jā, un tu, es nezinu, vai visiem, bet latviešiem, nu, viņi runā tikai tad, kad iedzer, jā. Un tad arī viņi dzied, jā. Un dzied ar daudz, jā. Vēl viena lieta, vēl viena Jāna taktiska lieta vakar būtu, nu, tas Baltkrievi spēle, kad bija, tad bija garais step-out. Un mūsu visi spēlētāji iet uz pick and roll un nevis atiet soli atpakaļ un dod, nu, nedod garajam, kurš ir apmēram 2-3 sekundes brīvs, bet iet tālāk un kaut kur un viss tā situācija. Jūs pie tā strādājat uz nākošo spēli? Būs? Jā, tā būs viena no lietām, ko mēs gribam uzsvērt, ka tomēr tas... Kaut vai tas pašs Parakovskis step-outs, viņš ļoti lēns un ilgs ir, jā, un mums to būmu vajag dabūt prom no tā pēc iespējas ātrāk, jā, un tur dažreiz tā ir spēlētāju problēma, kuram ir bumba, dažreiz īsti viņam pat nav, kam bumba atdot, jo tie tuvākie nepiedāvā līnijas, bet otrā puslaikā jau bija kaut kādas situācijas, nu, bija labāk situācijas, mēs izmētājām, iegūvām kaut kādu priekšrocību, bija brīvmetieni,
sākumā viņi mūs nospieda ar bumbu un mēs nespējām, jā, un tā bija problēma, jā, un tas tā viena no lietām, par ko mēs tagad arī mēģināsim runāt rītā un parīt. Ok, tad palikuši divas spēles, ar rumāņiem būs grūtāk spēlēt vienu iemeslu pēc, tāpēc, ka baigās sagrābi, jā, un pēc sagrāviem mēs zinām, ka baig grūti savākties, jā, nu, kaut ko mēģināsiet jaunu vai to paši spiedīsiet? Nu, es domāju, ka nebūs tāds ekstremāli jauns izmaiņas, varbūt kaut kādas sastāvi, nu, teiksim, bet, nu, varbūt nemeklēsim problēmu, kur viņas nav, varbūt, kad viņi mums ir tomēr ērti pretinieki un mēģināsim, es domāju, ka ļoti liels kaut kāds pārmaiņas, mēs neesam gatavi tagad izdarīt, jā, un spēlētājs, domāju, arī nesaprast, jā, kad, nu, tur, Kā citreiz spēlētāji nesaprot, ka tu tagad kā treneris grib kaut ko, viņi saka, dod man spēlēt, mēs viņus vinnēsim. Neizdomā par ko, ja netraucē mums. Nu, tas arī ir svarīgi. Arī. Nu, šis ir tas stāsts, kad visi jau, nu, ja tu vinē 40, nu, tur baigi nekas nav notikties, ja tev jāspēlē pareizi. Tā kā spēlē iepriekš, ja. Kā komandā ir veselība? Nav nekādas papildus traumas, nekas, visi ir ierindā, būs gatavs spēlēt. Jā, es nezinu, pa Lomažu viņam, nu, tikā tur ir nervs, jā, bet tā diezgan, nu, Kurā? Nu, roka viņam ir elkons, jā, tā kā viņš, bet, nu, es domāju, ka zinot, tur it kā nekas tāds traumas nav. Nu, var nebūt gatavs, tas nav tik bēdīgi, jā. Jā, nē, nekas tāds iespaidīgs nav, viss ir kārtībā. Kāda ir komandā klimats tagad pēc divām spēlēm? Ļoti labs. To, ko es redzu, man patīk. Nu, viņi tad ļoti labs klimats ir. Nu, viņiem tur ir... Viņiem ir jautri pašiem, un viņiem patīk. Un vienkār, baigi viss mainās, ja, ka tu vinnē un zaudē noteikti. Ja, un tā, bet ja viņi tad, nu, noķer to vaudu būt kopā vienam ar otru, tad tas ir arī viens iemesls, kāpēc viņi te lauzīsies uz to izlasi. Nu, es tā ceru vismaz, jā. Ja. Bet, nu... Ok, Anīt, es domāju, ka tu... Daudz atbildes, es dabūju daudz atbildes uz maniem jautājumiem, teiksim, bet man interesē vairāk, teiksim, nu, skaidrs, kad mēs, nu, gandrīz ar vienu kāju mēs tur esam iekšā, vienu kāju, nu, vēl otru kāju jāpieliek stabilāk un tā tālāk, bet kā tu redzi to tālāko skatu uz turienu, ja? Kāda spēlētāja būs pieejama, kāda nebūs, jūs jau tagad redzat apmēram, ja, tajā. Nākošajā skatā. Viss jau zina, kas nebūs. Nebūs kas Eiropas būs un kas spēlētājs. Nebūs? Kāds modelis būs, kāds nebūs? Jā, nu, kas nebūs tieši? Nu, nebūs strēlnieks pats par sevi, jo viņš ir Eirolīgā, nebūs Šmits, kurš ir Eirolīgā. Būs Aigars Čēli, jā, kurš tagad notraumies, kurš varētu būt ļoti nozīmīgs spēlētājs pie šī ten sastāva. Nu, kuruts jautājums stāvo? Kuruts jautājums, nu, jā, tas ir jautājums, kādu lomu viņš ieraudzīs savā komandā un vispār, kā viņam būs jau uz doto mirku. Tas, ko es zinu, ka viņam ir tā loma, nu, domāt stipri lielākā pagājušajā gadā bija, bet te jau jautājums, teiksim, kā tas dzīvē būs. Bet uz izlases viņš brauks? Nu, ja būs, nu, man grūti pateikt, kā viņam tur būs, ne, viņš ir Eirolīgā, viņš jau netiks. Nē, Partizāns jau nav Eirolīgā. Ā, otrs kurus, domāju, Rodi. Es par lielo runāju, par Rodi. Es par Rodi nezinu. Es domāju, ka tas ir vispār mīkli ļoti liela, vispār būs ļoti interesanti. Tāpēc, kad, nu, Bradovičs, jā, tur kuruts, un es esmu runājis ar daudziem zinā, nu, cilvēkiem, kas, teiksim, tur tie apritē ir, jā, un... Nu, viņiem ir diezgan tas šaubīgi tā izvēle no Bradoviča, jo viņi neredz, ka Kuruts vienozīmīgi labs spēlētājs, bet tas nav Bradoviča spēlētājs, teiksim tā, jā. Nu, nav viņa stila spēlētājs. Un manuprāt, Kuruts ir ļoti labs spēlētājs, jā. Nē, bet es domāju, viņam tā pieredze pie Bradoviča būs milzīga. Nu, jā, viņš ieraudzīs to sarkano Bradoviča seju dusmīgo, jā, un tad jādara, kas notiks tajā mirklī, jā, jo... Tā viņš skries uz izlases spēlēt, bet... Nē, nu, viņa vārds ļoti spēcīgs sastāv. Tagad vēl tur būs, tas būs super klubs, jā. Man grūti pateikt, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka viņi visi gribēs spēlēt, jā. Arī Andžejs tagad viņš mēģina iekļūt Amerikā, jā, tur, nezin kā tur, teiksim, viņam atrasināsies Tīme Jāns, jā, ir vēl viens spēlētājs. Es domāju, ka tas kadri ir, un viņi, es domāju, ka visi arī grib.
Jā, nu, man nav nekādas iemesls domāt, ka viņi negrib, jā, jo, es domāju, viss tur būs kārtībā, jā, ar sastāvu mēs būsim pietiekoši konkurētspējīgi, jautājums, kā mēs tur pēc tam atrisināsim tās spēles. Nu, ko, zemākajā punktā esam nokļuvuši, bet tu zini, ka no zemākā punkta vienmēr var pacelties augstākajā, jā. Nu, vismaz pirmās divas spēles, es pārliecinājos, nu, ka komanda iet pareizā virzienā, un es, jā, novēlētu jums vēl izcīnīt divas uzvaras, un tad jau dabiski tiksimies un parunāsimies, kas notiks pirms jau ļoti nopietni fórumu, kā pasaules čempionāta kvalifikācija. Tā kā vēl veiksim, Jāna, un tad jau paldies par interviju. Paldies, paldies. Nevis jums, bet mums. Nododas veicienu. Nu, es žurnālis nevaru teikt, mums, jums, tur. Mums Latvijai, latvieši. Mums Latvijai skatās, ka nākam un priecājamies. Tā nodot sveicienus un uz priekšu. Jā, paldies. Davai, tā. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.